Un, nu, pamatā tas tad ir mazapmaksāts darbs bez darba līgumiem, bez sociālām garantijām. Kopš 16 gadu vecuma Jānis strādājis daudz un dažādos darbos. Sācis kā plauktu kārtotājs Rīgas veikalos, pēc tam bijis trauku novācējs Londonā. Kad atgriezies Latvijā, sapratis, ka ar palīgdarbiem nopelnīt nevar un pat darbu pārunās benzīna tankā prasīts atestāts. Atsākt mācības palīdzējusi arī skolotājas Eglītes uzstājība. Nenāksi šeit, kļūsi par bomzi. Nē, bet man ir vienkārši draudzīgais biets. Es redzu, kā Rīgā ir tie cilvēki, kuri vienkārši sēž un neko nedarīt. Nē, man vajag. Un skolotāji teica vēl tā, ka nāc, mācies. Vienmēr skolotāji, visu skolu nāk pretī skolniekiem. Nekad nav tā, ka skola pasūta visus trīs mājas tālāk. Jāņa skolotāja stāsta, ka jauniešiem bez izglītības iegūt darbu kļūst aizvien grūtāk. Gadījumi, kad 8. Klases puiši pelna vairāk par cilvēkiem ar augstāko izglītību, vairs nav izplatīta parādība. Bija šādi gadījumi, bet šobrīd ir tā situācija tāda, ka tā vairs nav. Jo, kā mēs zinām, celtniecībā ir tā, ka viņi pelnīja patiešām vairāk nekā visi pārējie, arī kā skolotājs. Viņš teica, nu redziet, jums ir augstākā, man nav pat pamatskola, bet es pelnu divreiz vairāk nekā jūs. Bet šobrīd ir jābūt visam legāli un viņus vairs neņem darbā. Vakar skolā visbiežāk nonāk jaunieši, kuri citās skolās gadiem ilgi atradušies sliņķi un bezperspektīvo statusā. Viens no Litas uzdevumiem ir atraisīt viņu spējas nevien mācīties, bet arī izteikt viedokli un līdzdarboties kolektīvā. Mums ir visi viņi jāspūdina kopā, lai viņi justos šeit piederīgi. Nu, tad ir tā situācija tāda, ka tās vairāk vai mazāk ir kaut kādas pasēdēšanas rotaļas pat atrakcijas stundās. Ka viņi sajūta to blakus biedru, ka viņi spēja sevi apzināties, ka viņi tomēr kaut ko var izdarīt. Tas varbūt sākumā ir vienkāršot kaut kādu uzdevumu. Un tad attiecīgi viņi tajā sabiedrībā spēja iekļauties. Tas, ko es teicu, piemēram, dramatiskais pulciņš. Pasākumus vada viņi paši. Varbūt pasākums ilgst tikai 10 minūtes, bet viņi ir to paši vadījuši. Mēs viņiem liekam uzstāties, runāt to, ko viņi nekad nav darījuši dzīvē. Mācoties vakarskolā, Jānis ir nolēmis atsākt izglītību koka apstrādes nozarē. Šoreiz gan viņš mērķē augstāk uz lauksaimniecības universitāti. Alerģija Jānim nav izzudusi. Viņš vienkārši ir atradis veidu, kā šajā profesijā izvairīties no putekļiem. Tā galvniecība viņa jau ies mašīna apstrādē. Tur nebūs tik liels saskarsme ar koku. Un tur būs... Es skāpju augšā nevis, lai strādātu melno darbu, bet strādāt balto darbu ofisā. Es sēdēšu birojā un visiem pārējiem padošu darbu, padošu padomu. Jāņa bijušie skolas biedri viens pēc otra iegūstot augstākās izglītības diplomas, un tas lieliski kalpojot kā motivācija mācīties pašam. Īpaši sasparojies viņš esot kopš brīža, kad diplomu saņēmusi arī viņa meitene. Nu, šogad dabūju bakalauru. Man tas arī tā bija šī tā. Jā, viņai tāds foršs sarkanas diploma, viņš liels. Tur jau vajag. Tagad es viņu motivēju arī, ej, lūdzu uz maģistriem. Tad mēs vienā laikā varētu beigt skolu. Un nobeidzot šo raidījumu, es tikai gribētu atgādināt, ka par ķēdes stiprumu spriež pēc tās visvājākā posma. Un tāpēc tajā brīdī, kad mēs vērtēsim izglītības kvalitāti Latvijā, mums būtu jāatrod vislielākais sliņķis visparastākajā Latvijas skolā. Un tad pēc tā, cik labas vai sliktas zināšanas ir viņa galvā, mēs arī varēsim spriest, kāda tad ir izglītības kvalitāte Latvijas valstī. Nu, vismaz pamata līmenī. Paldies, ka skatījāties. Ar labvakaru!